Re, viss ēters ir te! Nu ko, brīvdienās laiks Latvijā bija silts un saulains, tomēr oktobrs jau tūliņ vidū un jāsāk domāt, vai tikai drīz nesagaidīsim lietaināku, slapjāku un tumšāku laiku. Jā, bet kā tad būs šonedēļ, to tūlīt pat uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš mums pievienojas tiešraidē. Labrīt, Tom! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt! Var jau būt, ka tās tiešām tikai ir mūsu spekulācijas, ka pārāk daudz saulains, pārāk daudz silts laiks un varbūt tās arī spekulācijas, ka šonedēļ kaut kas mainīsies. Kā tad īsti būs Tom šonedēļ? Nav spekulācijas. Man šķiet, ka jūs diezgan precīzi noraksturojāt to, kas ir noticis un to, kas ir gaidāms. Tiesa, daudzi pēdējās dienās man ir jautājuši, vai šī nedēļa tiešām būs tik lietaina, kā rāda lietotnes telefonos, ko mēs daudz izmantojam. Tur tām turpmākajām dienām gandrīz visiem telefoniem rāda tumšus mākoņus un lietu, lai gan līs maz šonedēļ. Vairāk būs varbūt nomācies nekā iepriekšējās nedēļās, bet līs pavisam maz un nokrīt. Nebūs daudz, bet par aizvadīto laika posmu runājot, Ilze jau iepriekš ieskicēja lielo sausumu, kas valda Latvijā, un pie mums nav plašas lietavas bijušas kopš 25. septembra, tātad nu jau vairāk kā pusmēnesi. Lietus, ja arī parādījies, ir bijis itin simbolisks, un uz šo gadu kopumā raugoties ir bijuši tikai divi mēneši, kad ir tiešām tā sirsnīga līst, tas ir maijs un augusts, kad nokrišņu daudzums ir bijis lielāks par mēnešu klimatisko normu. Pārējie mēneši ir bijuši sausi, un oktobris šobrīd arī iet to pašu taciņu, jo lai gan šonedēļ pie mums sāks rosīties Atlantijas ciklona, kas tradicionāli pie mums nes vējaināku, slapjāku laiku, tomēr tas kopējais nokrišņu daudzums tiešām būs pārāk neliels, lai būtiski izmainītu mitruma apstākļus. Vairāk nokrišņu būs Kurzemē, kur jau šovakar sāks mazlietiņu līņāt, bet Latvijas austrumu daļā daudzviet Vidzemē un Latgalē lietus gaidāms tikai piekdien, varbūt arī sestdien, kad plašāk nokrišņu zonas šķērsos Latviju. Un tātad gaisa temperatūra dienās līdz ar to slīdēs uz leju, jo mākoņu būs vairāk, vairs nebūs tik daudz saules, kas sildīt, turklāt, protams, dienas turpina ļoti strauji kļūt arvien īsākas. Tādēļ šonedēļ pēc saulainajām dienām oktobra pirmajā daļā sākumā noteikti jūtam šķitīgs, ka kļūst tumšāks, dienas īsāks, mākoņi vairāk. Savukārt naktis līdz ar mākoņiem vairs nebūs tik augstas. Ja mēs aizvadītajā nedēļas nogalē piedzīvojām Latvijas austrumdaļā izteikti augstas naktis, kad temperatūra noslīdē pat dažas grādu desmitdaļas zem minus 4 grādiem, tad turpmāk tikai dažās naktīs šonedēļ ap 0, mīnus 1, varbūt vietām mīnus 2 grādiem, arī tikai Latvijas austrumos, kur mākoņi būs mazāk. Pārējā valstī temperatūra naktīs šonedēļ pārsvarā plus 1, plus 6 grādi, piekrastē dažās naktīs pat nebūs vēsāks par plus 7, plus 10 grādiem. Bet dienas tātad vēsākas caurmērā 8, 13 grādi, lai gan to 13 grādu atzīmi reti kur Latvijā jutīs. Šodien vietām Kurzemē un valsts centrā tālajā daļā ap 12-13 gradiem, turpmākajās dienās tā pārsvarā ap 10 gradiem. Nu, tad vēsākās dienas šonedēļ izskatās piekdiena un visticamāk sestdiena, kad Latvija būs šķērsojusi augstā atmosfēras fronte, piekdiena daudz vietu līs, piekdiena būs šīs nedēļas lietainākā diena, sestdiena jau debesis pakāpenis skaidrosies un nokrišņi būs mazāk, bet ar ziemeļrietumu vējiem būs ieplūdis vēsāks gaiss. Līdz ar to temperatūra pārsvarā būs 5-10 grādu robežās. Un piekdien mazliet vēl arī sestdienas pirmajā daļā visticamāk būs jūtami vējaināks piekrastē brāzums līdz 15-18 metriem sekundē. Tā ka es teiktu izteikti rudenīgāks un kā jau ar kolēģiem vakar ziņās panorāmā mēs pagājušajā nedēļā nedēļas nogulē runājām, ka beidzot ir jāslēdz cieta zelta rudens sadaļa. Mēs esam mēnesi par to runājuši, mēnesi gandrīz to baudījuši vairāk vai mazāk, bet šonedēļ tiešām nu jau ir jūtami mazāk krāsaino lapu kokos pagaidām vēl uz zemes klājās lapu paklāja, bet šonedēļ pakāpeniski mēs iesim tajā pelēcīgajā, tumšajā rudenī, un katrā gada laikā ir tādas nedēļas, kas ik pa laikam pārslēdz laikapstākļu. Šoreiz mēs, nu, neteiksim, tas pārslēdziens nebūs pārāk liels, bet nu jau vairs nebūs tās siltās pēcpusdienas, kad, nu, šķiet saulītē ir silts. Nu, gan tiešām
cimdu cepuru šalas noderēs bieži vien arī dienas vidū, jo tiešām kļūs vēsāks un, diemžēl, nu, tomēr pelēkāks un drūmāks. Tā ka mēs ejam tajā tumšajā daļā, ko mēs ļoti labi redzam arī jums studijā aiz mugurām pilsētu. Jo projām mugurās pelēkiet. Pamalītē jau pamazām sāk aust, bet nākamnedēļ ap šo laiku jau būs pilnīgi tums. Nu, paldies, Tom. Vairāk neko arī nejautāsim.